Raidījumā jau esam stāstījuši par Eiropas Savienības kaujas grupu. Tā tika izveidota 2004. Gadā un koncepcija paredz veidot daudz nacionālas kaujas vienības, kuras būtu spējīgas 10 dienu laikā uzsākt militāro operāciju, kā arī uzturēt sevi vismaz 30 dienas bez papildus apgādes. Tā sastāv aptuveni no 1500 karavīriem, kas ir bataljona lieluma vienība ar kaujas atbalstu un vadības dienestiem. Un tā ir minimāli nepieciešamā kaujas vienība, kas spējīgi patstāvīgi darboties operācijas rajonā. Šobrīd Latvijas rota gatavojas dalībai šajā kaujas grupā. Jums ir noteikti kādi secinājumi par šo laiku, kā cilvēki vai ir liels atbirums? Kāda ir pašsajūta, kāda ir veselība, kā spēja izturēt šo milzīgo slodzi tomēr? Novartējums ar sekojuši. Saistībā ar cilvēkiem mums ir atbērums. Ir aizgājuši kaut kur 7 cilvēki prom un ir gājuši arī viņu vietā. Aiziešanas iemesli pārsvarā ir veselība. Un to, ka nevar pavilkt fiziski un psiholoģiski daži cilvēki. Arī ģimenes problēmas radušās cilvēkiem un viņi arī aizgāja prom civilajā dzīvē atpakaļ. Eiropas Savienības kaujas grupas galvenais uzdevums ir sniegt palīdzību Eiropas Savienības un citām valstīm, kas lūdz palīdzību, un kurās izraisās krīze, kuru nav iespējams atrisināt diplomatiskā ceļā, vai arī, ja izceļas ārēji vai iekšēji militāri draudi. Individuāli mēs esam, varu teikt, spēcīgi. Mēs neesam vēl profesionāli dienesta karavīri, bet vēl jau esam ļoti augsti tālu no parasta zemessarga, kurš, protams, nav bijis misijā. Un jums ir palikuši vēl 3 apmācības mēneši. Vai tas nozīmē, ka jūs karavīri individuālās spējas un visas kaujas grupas no Latvijas rotas sastāv, jūs varēsiet līdz līmenim? Ir zvanījis novada komandieris, viņš man pateicis, ka 13. Nedēļa rota būs nokomplektēta gan ar transportu, gan ar sakaru līdzekļiem. Līdz ar to mēs uzsāksim kolektīvu apmācību. Un es uzskatu, ka uz 30. aprīļi pirms braukšanas uz UK mēs būsim gatavi pildīt uzdevumus, uzliktus pienākumus. 2011. Gada nogalē Lielbritānija izteica piedāvājumu Latvijai ar vienu kājnieku roti iesaistīties tās vadītajā kaujas grupā. Es esmu bijis mācībās UK februārī, kur mūs integrēja viņu sistēmu. Tas bija aizbraucis es un mans vietnieks. Un viens vada komandieris, mēs bijam tur un veicam uzdevumus, analizējam pavēles, darbojamies kopā ar viņiem. Un es zinu, ko grib no manim. Tā bataljona komandieris, kurš ar manim komandēs tur, tajās mācībās UK. Un viņš zina, uz ko es esmu spējīgs. Līdz ar to es domāju, ka mēs spējīgi sadarboties un strādāt. Latvijas kontingenta dalība Eiropas Savienības kaujas grupā pirmo reizi notiek tikai uz zemesardzes bāzes. Pamatā apmācība notiek Alūksnē, bet pagājušajā nedēļā kaujas šaušanas nodarbības notika Ādažu poligonā. Zemesarga apguva no jauna un atsvaidzināja iemaņas šaujot ar Zviedrijas ražojumu prettanku ieroci Karlu Gustavu un zemestobra granātu metēju. Zviedru firmas Bofors ražojuma prettanku granātu metējs Karlu Gustavu ir vairākas modifikācijas piedzīvojis efektīvas prettanku ierocis ar vairākiem munīcijas veidiem. Šāviņi spējīgi satriekt pretinieku tehniku un dzīvo spēku. Apkalpē ir 2 karavīri, ierocis sver no 9 līdz 14 kg, jaunākās modifikācijas ir tās vieglākās. Tas ir nedaudz garāks par metru, paredzēts, ka minūtē var izšaut 4 līdz 5 šāviņus. Tas ir bezatgrūdas ierocis, šāvien laikā aiz tā nedrīkst atrasties cilvēki, jo veidojas spēcīga uguns strūkla. Pa nekustīgiem mērķiem efektīvi var šaut līdz 700 metru lielā attālumā, pa kustīgiem līdz 150 metriem. Šajās mācībās nekustīgā mērķa attālums ir 200 metri. Pēc publiski pieejamās informācijas Latvijas armijā ir ap 400 šādiem ieročiem. Tas ir bruņojumā arī Austrijas, Kanādas, Japānas un ASV armijās. Nelielā skaitā tas ir vēl daudz pasaules armiju bruņojumā. Šajā apmācības posmā zemesardzes karavīri, kas gatavojas Eiropas Savienības kaujas grupai, šāva arī ar zemestobra granātu metēju AG-36. Šajā gadījumā jūs redzat uz G36 uzliktu 40 mm zemestobra granātmetēju AG-36. Pašreiz viņš ir uzlikts kā
pastobra, bet viņu ir iespējams atvienot un šaut atvienot no ieroča. Šauj viņš 43-46 mm granātas. Kā ir rakstīts viņa pamācībā, viņš šauj jebkura veida 40 mm granātas, jebkura garuma. Jo, ja mēs paskatīsimies granātu garumus, tad pieņemsim dūmi, apgaismes granāta vai šķembu granāta garums atšķirās. Tad munīcijas veidi viņam ir visdažādākie, un tie ir šķembu. Šķembu dažādas nozīmes ir tā saucamie head, high explosive dual purpose, tā var būt apgaismes granāta, tā var būt dūmu granāta, un asaru gāzes vai granātas būt ļoti plašs diapazons granātām, kādas viņas ražo konkrēti šim atgādīsies ierocim, atkarībā no vienības, no specifikas, kas viņu lietos. Zemāk drusti tēmē! Tie attālumi? Attālumi, maksimāli attālumi ir 400 metri un tuvākais attālums ir 50 metri. Solis viņam ir šeit pat ir sadalīts, ja mēs pagriežam pret kameru. Tēmēšana šeit pat ir sadalīts solis pa 50 metriem, maksimums 400 metri, tas ir pats augstākais, un tuvākais ir 50 metri. Mācību nolūkos tuvāk par 100 metri mēs nešaujam granātu. Šķembu granātu maksimums tuvākajā distance, kur mēs šaujam, ir 200 metri. Jā, no jūsu personīgās pieredzes, cik precīzi ir iespējams šaut ar šādu granātmetēju? Ja jūs lādiņus spējat trāpīt ap mērķi 5 metru radiusā, tiek uzskatīts, ka ierocis ir piešauts. Un, principā, ar viņu mēs šaujam precīzi. Jo šķembu radius bīstamais ir 5 metri, tad tiek prezumēts, ka tas ir pietiekam precīzi, lai mēs spētu šķembām satriekt mērķi. Labi!